Skibidi ya papa. Wow, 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 wow. Skibidi ya papa. Wow, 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 wow. Skibidi ya papa. Wow, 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 wow. Skibidi ya papa. Wow, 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 wow. Yo, Sigtasi. Wow, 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 wow. Lu tadi siapa? Wow, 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 wow. Marcello, tu vainīgi par miedziņu pienāca. Mēs Benzin Kalonkā tīķer kungs tev gaidīs. Kurā, brā? Tas ir uz pirmā bāņa. Ja tu brauc no ložas uz Katovici, tur uz leju. Kas tas bija? Ejā, gēdā tikko bija. Kas tas bija tikko? Es esmu jumta aizķējies. Tajā, kas jumta aizķējies. Arī to, ka lokomotīva ir augstāka. Es tik aizmirsu. Un vēl ir trailer pa piedalā. Es ceru, ka es tagad izbraukšu, bļaha muha. Ai, es nezinu, kā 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 k